Xito ir augošs uzņēmums, kuram ir divas filiāles – Tukumā Pasta ielā 25 un Kandavā Abavas ielā 4B – tirdzniecības centra Maksima telpās. Šeit piedāvājam tādus pakalpojumus kā manikīru, pedikīru, gēla lakas uzklāšanu, gēla nagu pieaudzēšanu ar ļoti daudzveidīgu un plašu dizaina izvēli. Skaistumkopšanas salonā ir pieejami arī trīs dažādu veidu intensīvē ergolēnu solāriju. Xito Kandavas filiāles darba laiks katru darba dienu no 8 līdz 20, sestdien svētdien no 9 līdz 20. Tukumu filiālē jūs varēsiet iegādāties materiālus nagu kopšanai, pieaudzēšanai, kā arī dažādu veidu profesionālos līdzekļus ķermeņu un matu kopšanai. Esi profesionālis, nāc un piesakies klienta kartei, jo ar klienta karti mums ir īpašie piedāvājumi un atlaides. Tukuma filiāles darba laiks – katru darba dienu no 9 līdz 17, sestdien svētdien brīvs. Mūsu internetveikalā www.exito.lv varēsiet iegādāties jebkuru sev tīkamo produktu. To klāstā ietilpst ļoti daudzveidīgs populārāko brendu piedāvājums. Skaistumkopšanas salona Xito piedāvājumā ir arī matu pieaudzēšana un keratīna taisnošana. Mēs cenšamies strādāt tā, lai ik viens klients aizietu apmierināts un vēlētos pie mums atgriezties. Esat mīļi aicināti apmeklēt mūsu skaistumkopšanas salonu, mājaslapu www.exito.lv, kā arī veikalu, gan esošie, gan topošie klienti.